Re, viss ēters ir te! Izjūtot cenu kāpumu un gaidot komunālo pakalpojumu augošos rēķinus, ziedot gribētāju skaits skartajai Ukrainai mazliet sarūk. Taču sūtījumi no Latvijas uz Ukrainu turpinās. Turklāt sākoties augstiem laikam, karavīri, kas ikdienu aizstāv savu valsti, sāk slimot un kļūst sarežģīti apkopt ievainojumus. Tāpēc šorīt no Ventspils uz Ukrainu izsūtīta medikamentu un siltu drēbju krava Dienvidaustrumu frontes karavīriem. Ventspilnieks Kaspars šodien ir ceļā uz Ukrainu. Kopš marta šis ceļš turp un atpakaļ mērots bieži, sākumā vedot karabēgļus, vēlāk humāno palīdzību kara šausmu skartajai valstī. Šoreiz kravā ir daudz medikamentu, jo rudens augstums sasniedzis arī Ukrainas dienvidus. Kareivi sākuši slimot un vērsušies ar lūgumu pie Latvijā dzīvojošajiem nosūtīt uz fronti zāles. Они сильно болеют, и элементарные такие медикаменты, которые могли бы эту боль как-то приостановить. Viņi stipri slimo, un elementāri medikamenti nevienmēr ir pie rokas. Es tik ļoti par to pārdzīvoju, bet tad, kad vēlies palīdzēt, visa pasaule apvienojas, lai varētu palīdzēt. И когда очень сильно хочешь помочь, наверное, весь мир начинает помогать тебе. Ar vēstuli no Zaporižas 102. Brigādes 76. Bataljona iepazinās arī Ventspils Rotārī kluba biedri, un iesaistot vietējos uzņēmējus, īstā laikā tika nokomplektēta krava, kas palīdzēs Dienvidaustrumu frontes kareiviem pārziemot. Katrā ziņā pārdomas radīs tīri, ja mēs bijām pielraduši pie zināmas kārtības. Tad tagad liekas, ka tā iepriekšējā kārtība ir sabrukus un nav skaidrs, kā tad ir paredzama nākotnē, kā mūsu sabiedrība, kā pasaule dzīvos pēc kādiem principiem turpmāk. 120 zeķu pāru tika iekrauti kopā ar zālēm un termodrēbēm. Vilnas zeķis sarūpējušas Ventspils novada sieviešu biedrības spārni adītājs. Katram pārim klāt pielikts izmērs, lai puiši Ukrainā ērti var atrast savējo. Mēs esam pārāk šaura robeža, kas mūs šķir no, aiz mums ir tikai jūra, kad mēs esam pie šī agresora gana tuvu, līdz ar to nav tā, ka tas noteikti neskur pasaulē, ka tas ir tepat, ka tas ir tas arī, man liekas, kāpēc Baltijas valsts ir tik nostājušās tādā pauzā un tik vienotas. Ja vieruš to svaši pomašu, Es ticu, ka ar jūsu palīdzību, finansiāli un morāli, un vienkārši ar mūsu nelaimes izpratni mēs uzvarēsim. Pabidim etu vainu. Lielas paldies jums! Konkrētais sūtījums Ukrainā tiks sagaidīts jau pēc pāris dienām, jo frontes ierakumos termometrs stabiņš naktīs jau sasniedz mīnusa zīmi. Gonda Pūrniec, Andis Heniņš, Kurzemes televīzija.